Rekāds mums skaists Volvo 12. Gada C30. Skaistulis. Nu, riktīgs, seksīgs auto. Va skaisto. Tā, atbrauc pie mumsīm. Un pasties, ko mēs viņam esam uzinstalējuši. Saimnieks sūdzējās, nu nekā nevarot saprast, ko tur panelis rāda. Redz, cik smuki. Tagad viss ir saprotams vidējais ātrums, momentānais patēriņš, vidējais patēriņš ciklīt tukšai bākai. Super, ja mēs atveram vaļā durvis, atvērtas vadītāja durvis, blakus sēdētāja durvis, nu aizmugurējās durvis nerādīs, tā kā tam tikai vien ir trīs. Bagāžu nodalījumi vienīgais mums vēl parādīt tādā attiecīgi. Nu šeit arī visas kļūdiņas mums rādīs virsū un vēl kas ir super skaisti. Tā par diagnostiku pastāstīšu arī. Jebkurā gadījumā mēs arī uzinstalējam valodas pakotnīti panelītī reku smuki. Pa skaisto pulksteņu iestatījumu, temperatūras iestatījumu, te var ieiet iekšā automašīnas iestatījumi. Ar tādu attiecīgi enter, ja. Spoguļu nolocīšanās, gaismas iestatījumu, slēgšanas iestatījumu, logu iestatījumu, informācija, nu ļoti daudz visvisādas info. Tā kā viss ir bumbās, viss ir super skaisti, salikt valodu gan tur, to starp citu izdarīt varam jebkuram automobīlim. Volvo arī tāpat sakārtojam navigāciju, lai tā mums tur nenāk ārā, jā, mēs viņu varam izbīdīt un aizvērt, rekur šīm aizmugurējām pogām. Tur tātad, ja DVD nav aizvērts, tad navigācija nevarēs nolaist, tas ar tādu interesantu niansu. Un plus obligāti, protams, ir pilnā diagnostika, pilnībā izskanēts automobilis, tā mēs tejam iekšā kādā blokā, šobrīd to mums nevajag. Bet, nu, šeit bija ļoti labi, bija tikai par kvalsvecēm kļūda. Kvalsvecas problēmiņa bija dzinēja vadības blokā un durvīs bija moduļa kļūda. Iespējams no bezkontaktā, varbūt akumulators vienots nost, bet pārējais, redzam, no fault codes detected. Tā kā jebkurā gadījumā izskanējam gan arī visus blokus, tas ir arī ļoti liels pluss vienā gājienā, teiksim, pie valodas programmēšanas, kas ir uzalīdzinoši ļoti svarīgi. Un, principā, yes, skanēšanu mēs varam veikt jebkuram automobīlim, bet, nu, rekur lejā mums ir. Braucam un reku Volvo. Super. Tā kā viss nice. Ko es jums varu pateikt? Thanks for watching. Valodas maiņa. Jebkuram Volvo automobilim. Pilnā diagnostika. Nu plus arī, protams, chip tunings. Dzinēja jaudzes palielināšana, kas arī visiem ļoti patīk. Un ļoti labi šie Volvo aiziet. Plus arī citi darbiņi. Tā kā tiekās tev visu gaišu.